Ierepo saulkrastu vasarā. Ar šādu saukli aizdīts gadskārtējais saulkrastu vasaras sezonas atklāšanas pasākums, kas kā ierasts spēja kopā sapulcēt daudz vietējos iedzīvotājus un uzsākt aktīvās atpūtas sezonu, lai paši saulkrastieši un pilsētas viesi zinātu, kā tad veselīgu un aktīvu pavadīt savu brīvo laiku saulkrastos, pasākumu laikā ir iespējams iepazīties arī ar vietējo uzņēmēju piedāvājumu. Sezonas atklāšanas pasākums Ierepo saulkrastu vasarā sākās ar kopīgu velobraucienu, bet šoreiz aktīvie saulkrastieši sadalījās divās kuplās kompānijās un uz galveno pasākuma norises vietu saules laukumu ieradās braucot katrai no savas puses. Daļa velobrauciena dalībnieku pirms starta satikās pie Baltās kāpas, otra pie kultūras centra Zvejniekciemā. Un teju reizē abām riteņbraucēju grupām uzsākot braucienu, tās arī gandrīz vienlaikus ieripoja saules laukumā. Dodoties kopīgā velobraucienā, daudziem saulkrastiešiem šīs sezonas atklāšanas pasākums jau kļuvis par tradīciju gan ģimenes, gan draugu lokā. Bet ir arī daudzi, kuri pēc vairāku gadu pasākuma vērošanas no malas arī beidzot nolēma pievienoties pārējiem velobraucējiem. Tā ir gan iespēja izkustēties, gan kopīgi radīt svētku atmosfēru. Kas tad ir braukt ar šādām cepurēm? Jau otro gadu īstenībā, pagājušā gada arī braucām ar šīm cepurēm. Bet nu vējš pūš nost, tā smagi. Jāliek būs gumijas. Es saprotu, ka jūs esat tādi, kā lai saka, uzticīgi šim pasākumam un katru gadu piedalāties. Jā, mēs aktīvi, saukrasti iedzīvotāji. Pastāvīgi un aktīvi tieši tā. Un suni arī vienmēr ņemat līdzi? Jā, cenšamies visos pasākumos, kur var, kāpēc gan nē. Jā, viņš arī pilnīgi neprotestē, ja ieliek grozā un vada riteni. Nu, galvenais, lai kādu kaķi neskien garām. Jā, tad gan ir diezgan, tad jāķer. Šogad pirmo reizi mēs dzīvojām, nu, tur krastajā pie Čišu pīca mums bija jāizbrauc uz Balto kāpu. Tur jāgaida starts un braucām atkal atpakaļ. Tad ļoti jauka izbraukāšanās. Kāpēc jūs domājāt, ka beidzot jāpiedalās? Nu jā, ir po vasarā, tik jauka vasara sākusies. Aicinot saulkrastiešus uz kopīgu velobraucienu, ik gadu sezonu atklājot, tam seko arī iepazīstināšana ar kādu no nozarēm, ar ko tad saulkrastos uzņēmēji nodarbojas un ko piedāvā. Šoreiz akcents likts uz aktīvās atpūtas iespējām. Nu, mums ir prieks, ka mums jau laikam trešo gadu pie mums darbojas SUP dēļi. Un šobrīd jau ir vairākas firmas, kas piedāvā, tātad piedāvājums paplašinās. Tad mums tepat uz vietas saulkrastos ūdens motocis saulkrastos. Tā ir iespēja braukt, vizināties ar ūdens motocikliem. Tā ir iespēja vērot sacensības, arī starptautisko maču posmu šeit tepat saulkrastos. Nu, tad, protams, ka tās ir vairāk, nu, varbūt ar tādu fizisku, katra paša fizisku aktivitāti. Tā ir zumba. Fitness kā SMRS, kas viss notiek šeit jūras krastā labos laika apstākļos. Ja? Nu, protams, ka ir tradicionāli velonomas, kas darbojas. Un, es domāju, ka, ja cilvēks atbrauc, tad viņš vasarā nu, var atrast, kā pavadīt saturīgu un tā, teiksim, varbūt aktīvu, fiziski aktīvu šo dienu. Vasaras sezonas atklāšanas pasākums ir arī sākums jaunajai turisma sezonai. Pēdējos gados, lai arī lēnām, bet jūtami pieaug turisti interesi par saulkrastiem. Tad no arī vietējiem uzņēmējiem jādomā par savu piedāvājumu, lai ne tikai vietējiem iedzīvotājiem, bet arī viesiem atbraucot ciemos, saulkrastos būtu dažādas atpūtas iespējas. Līdzās citu valstu turistiem pēdējos gados sevišķi pieaugusi igauņa interese. Arvien biežāk ciemos brauc arī lietuvieši, bet jau vēsturiski saulkrasts iecienījuši viesi no Krievijas. Turistu piesaistai daļai palīdz arī Rīgas tuvums, jo turistiem, ierodoties Latvijā, daudzi vasarās labprāt izmanto iespēju doties arī pie jūras. Un saulkrastos, kur ir labiekārtota zilā karoga pludmale un peldētājs uzmana glābēji, arī tas ir viens no atpūtnieku noteicošiem faktoriem.